Pateicoties glaznojumiem uz ēku sienām, Liepāja kļūst par turistu vēl vairāk iecienītu gala mērķi. Viņi dodas apskatīt ne tikai pasaulē pazīstamā grafitī mākslinieka Ozmo sienas glaznojumu Sirēna, Vējš, Jūra un Brīvība, bet arī citus darbus, kuri nu jau veido īpašu turismu maršrutu, kas tagad papildināts ar vēl vairākiem objektiem. Turpina Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Vidusskolniece Tīna Bule jau sen vēlējās padarīt krāšņāku savu pilsētu, tāpēc viņai radās ideja par sienu gleznojumiem. Ir tik daudz ēkas, kurš ir apzīmēts ar flakoniņiem, un es domāju, nu, bāc, cilvēki tiešām grib zīmēt, viņiem patīk to darīt. Un tad es domāju, kāpēc, lai viņiem to nevarētu ļaut, un līdz ar to es domāju, ka ir jātaisa grafitī festivāls. Šonedēļ viņas ideja par festivālu īstenojās, piedaloties vairākiem grafitī māksliniekiem. Gleznojumi tapa uz katlu māju sienām. Karos un Tosmās rajonā šīs ēkas, nu, lai kā arī nebūtu, nu, teiksim, iecienījuši dažādi krāsotāji, teiksim, mums bija dažādi zīmējumi, teiksim, bez rakstura, bez formas, ja, un jebkurā gadījumā mēs to ikdienā dabūjam novērst un nonācam no teritorijas iežogošanas ar žogu, tai pašā laikā arī, teiksim, signalizāciju uzlikam, ja, un beidzot mēs nonācam, ka tomēr arī šīs ēkas vajadzētu kaut kā atdzīvināt. Mākslinieku uzdevums bija izveidot darbus par klimata neutralitāti. Attēlot ir pilsēta, apzaļamota pilsēta ar vēja ģeneratoriem un ar enerģiju, kas nāk no saules, no vēja, kur netiek izmantots kaut kādas degvielas gāzes un visas pārējās emisijas. Mana darba ideja ir miera pūķis, kas simbolizē dabu un harmoniju, un tāpēc viņš arī dzer savu mierīgo tēju. Rīta tasi vai vakar tas ir kā no kuram, bet jā, tad viņš ir tā kā dabas simbols, tāpēc viņš ir garš. Es uzreiz iedomāju tos vējģenerators pie jūras un padomāju arī par to, kas man ar to asociējas. Un tā ir varbūt tie solārie paneļi. Un tad iedomāju tādu brīvību, vēju, kaijas, jūru un tādu, nu, zaļo dzīvi. Liepāja ir viens no labajiem piemēriem ielu mākslas attīstībā. Šeit apskatāms arī pasaulē pazīstamā grafitī mākslinieka Ozmo sienas gleznojums Sirēna, Vējš, Jūra un Brīvība, kas pat iekļauts pasaulē lielākās pilsētu mākslas kopienas Street Art Cities 100 labāko gleznojumu topā. Līdz ar lielformāta sienu gleznojumu pieaugumu mēs izveidojam pilsētā maršrutu, kas tā arī saucās maršruts pa sienu gleznojumiem. Tomēr ne visi zīmējumi vai gleznojumi uz ēku sienām uzskatāmi par mākslas darbiem. Un par šīm darbībām arī draud atbildība likuma priekšā. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.